Aizvien vairāk cilvēku sūdzās par nogurumu sajūtu, neskaidru vājumu vai gluži pretēji pārlieku lielu uzbudinājumu un nepamatotu trauksmi. Šīs sūdzības var būt veģetatīvās nervu sistēmas radītas, bet iespējams, ka šo sūdzību iemesls ir vairogdziedzera saslimšana. Tādēļ šodien raidījumā runāsim par vairogdziedzeri. Vairogdziedzers atrodas cilvēka kakla priekšējā daļā, kas kopā ar citiem dziedzeriem veido organisma endokrīno sistēmu, regulējot vielmaiņu un nodrošinot orgānu darbību. Vairogdziedzers ir viens no endokrīnās sistēmas orgāniem, dziedzeriem, un tas ir orgāns, kas regulē cilvēka metabolismu, vielmaiņu. Būtībā, ja mēs runājam par dziedzeriem, tad tie visi ir orgāni, kas ražo hormonus. Hormoni ir aktīvas vielas ķīmiskās, kas organizma veic tādas vai savādākas funkcijas. Attiecībā uz vairogdziedzeri viņa hormons tiroksīns regulē cilvēkam vielmaiņu. Jāpiebilst, ka tā ir tikai daļa no vielmaiņas, būtībā visas vielmaiņas problēmas saistīt ar vairogdziedzeres slimībām nebūtu pareizi. Vairogdziedzeres ir dziedzeris, kurš nestrādā viens pats par sevīm. Viņš ir vesela komandu darbība, kurā strādā šīta mūsu endokrinā sistēma un tādējādi nodrošinot praktiski teju vai visus procesus, kas notiek mūsu ķermenī un tādējādi saglabājot šo te organismu fizioloģisko līdzsvaru. Ir ļoti svarīgi, lai vairogdziedzeres strādātu pareizi un pietiekami, jo viņa izstrādātie hormoni ir nepieciešami ikvienas mūsu orgānu šūnas normālai funkcionēšanai. Vairogdziedzeres piedalās ne tikai vielmaiņas regulēšanā, bet arī sirds darbības, metabolismu, kaulu vielmaiņas darbības, augļu attīstībā un nobriešanā grūtniecības laikā. Biežākās sūdzības, ar ko tad vēršās paši cilvēki, kas varētu liecināt, kad ir šīta vairogdziedzera, nu, teiksim, disfunkcija, kad vai nu ir izteikts nogurums, jā, kad vai nu atkal ir savukārt ir tīri pretēji, kad ir izteikta trauksme, pātrināta sirdsdarbība. Protams, arī, teiksim, tā tad, kad cilvēkam ir kaut kāda neizskaidrojuma, vai nu svara pieaugums, vai nu svara samazinājums, arī pēkšņas straujas izmaiņas, apetītes palielināšanās. Arī varbūt par iemeslu ir vairogdziedzera funkcijas traucējumi, tāpat arī izteikti sausa āda, trausli, nagi, mati, atkal liecinās par to, kad ir vairogdziedzera disfunkcija. Tāpat bieži vien arī gribas teikt ir tā, ka sievietēm varbūt ir traucēts menstruālais cikls, un arī pat ir iespējama grūtība palikt stāvoklī, arī ir iespējams, ja ir šīta vairogdziedzera disfunkcija, ka tas varbūt iemesls, kāpēc patiesībā ir šīs te problēmas. Ir arī tad, ja cilvēkam ir paaugstināts holesterīna līmenis un ievērojot ēšanas paradumus un reizēm arī medikamentos terapiju, mēs nevaram iegūt sasniegt to vēlamo holesterīnu skaitli, tad būtu vēlams arī pārbaudīt šo te vairogdziedzera funkciju. Ja izjūtat kaut vienu no iepriekš minētajām sūdzībām, rekomendējums konsultēties ar ārstu endokrinologu, lai pārliecinātos par savu vairogdziedzera veselības stāvokli. Ir divas situācijas. Viena situācija, kad pacients atnāk vienkārši ar sūdzībām, tad ir uzdevums saprast, vai tas sūdzības tiešām ir saistīts ar vairogdziedzeri, jo nu, kaklā ir daudz kas cits arī. Un otrā situācija ir tad, kad cilvēks jau atnāk ar gataviem izmeklējumiem, kuri parāda, ka tur ir problēma. Klasiskais ceļš ir izklausīt, ko stāsta pacients. Pēc tam ir vairogdziedzera palpācija, jeb ārsts iztaust vairogdziedzeri, lai saprastu, vai ir palielināts, vai ir mezgli, un kā viņš tālāk izplatās, teiksim, aiz savas tipiskās vietas. Jāatzīst, ka tikai ārsts endokrinologs būs tas speciālists, kas spēj sastādīt atbilstošāko ārstēšanas plānu. Sākotnēji veicot rūpīgu pacientu iztaujāšanu, kam seko pacienta apskate klātienē, tālāk tiek nozīmēti izmeklējumi laboratoriskajās analīzēs un ultrasonogrāfijā. Analīžu vainu nozīmēšanu, vainu interpretēšanu, lai saprastu, kā strādā vairogdziedzers, vainu pareiz, vainu par ātru, vainu par lēnu. Un nākošais ir ultrasonogrāfija. Ārsta aicina ikvienu vecumā pēc 50 gadiem vismaz reizi gadā veikt asins analīzi, pat ja nav slimības pazīmi. Savukārt tiem, kuriem ģimenē jau ir bijušas vairogdziedzera saslimšanas, veikt pārbaudes ieteicams jau agrāk. Vairogdziedzera slimo visi, arī bērni, arī mazi bērni, arī lielāki bērni, un bērni ir augstāka riska grupa, jo bērniem
Ja veidojās mēzgli, šis risks ir lielāks, ļaundabīguma risks, es domāju. Un tāpat viņš ir dzimuma atkarīgs vīriešiem. Piedodiet sievietes vīriešiem, viņš ir bīstamāks, vīriešiem mezglos ļaundabīgas šūnas veidojās biežāk, bet toties sievietēm mezgli ir daudzkārt biežāk. Tā ir, var teikt, viena no sieviešu slimībām. Pie biežāk sastopamajām vairogdziedzera slimībām tiek minētas trīs. Tās ir pārāk lēna vairogdziedzera darbība, pārāk aktīva vairogdziedzera darbība un trešā biežāk sastopamā slimība ir vairogdziedzera mezgli. Visbiežāk cilvēks sūdzās vai nu gadījumā, ja vairogdziedzera strādā pa strauju, vai arī gadījumā, ja vairogdziedzera strādā pa lēnu. Ja vairogdziedzera strādā pa strauju, ko sauc par hipertireozi, jeb tireotoksikozi, tad cilvēkam pātrinās vielmaiņā un tad respektīvi viss notiek ātrāk. Viņam ir ātrāka sirdsdarbība, ko viņš izjūt kā sirdsklovas un reizēm pārsitienus. Viņš svīst, viņam ir karsti, viņš arī var novājiet, neskatoties uz diezgan labu apetīti. Pats viņš paliek tāds diezgan straujš, varētu būt nervos un saraustīts. Ar palaināti vairogdziedzera darbību jeb hipotireozi, tur cilvēks ļoti ilgi līdz ārstām nenonāk, jo visas tās sūdzības ir visai nespecifiskas. Nespēks, nogurums, kaut kāda miegainība, nosliec uz depresiju, varbūt apātija. Salīgums, tāds lēnīgums. Būtībā katram otram cilvēkam kaut ko tādu var atrast. Un cilvēki bieži vien šīm sūdzībām īpaši uzmanību nepievērš, un pie ārsta viņi nonāk vai nu tad, kad ir nejauši pilnīgi konstatē izmaiņas analīzēs, vai nu tad, kad jau tā situācija ir diezgan izteikta. Būtībā biežākais, ko mēs redzam, ir vairogdziedzera mezgli, bet pateicoties sonogrāfijai, mēs tos mezglus atrodam daudz biežāk, nekā cilvēki par viņiem sūdzās. Un varbūt arī daudz ātrāk, nekā viņi izaug tik lieli, lai traucētu. Tātad vairogdziedzera diagnostikā tiek izmantotas divas diagnostiskās metodes – asins analīze un ultrasonogrāfija. Ārsts, kurš regulāri skatās tieši vairogdziedzera ultrasonogrāfiju, tad viņam ir lielāka pieredze un bieži vien viņas lēdzieni pēc tam tik labi, kā nedod šaubu par tālāko taktiku un apstiprinās arī pēc tam ar citām metodēm. Radiologi, tas ir mana. Darīšana iznāk galvenokārt ar šiem pacientiem, kuriem ir mezgli vairogdziedzerī. Diagnostika, nu un attiecīgi tālāk tagad jau arī iespīdās ārstēšanas iespējas. Lai normalizētu vairogdziedzera darbību, visbiežāk ārsts nozīmē medikamentozu terapiju. Hipotireozes gadījumā tās būs vairogdziedzera hormons aizvietojošās zāles. Savukārt, ja vairogdziedzeris darbojas par ātru, pacientam tiks nozīmēti medikamenti, kas vairogdziedzera darbību piebremzē. Pacientiem ar palielinātu vairogdziedzera darbību visbiežāk zāles jālieto visu mūžu, jo praktiski vairogdziedzeris savu darbību neatjauno. Par medikamentozu ārstēšanu ir tā, kā tā ir vajadzīga tad, kad vairogdziedzers strādā vai nu pa strauju, vai nu pa lēnu. Šajos gadījumos tā ir primārā ārstēšana, lai arī nodrošinātu normālu hormonu līmeni un attiecīgi pacienta pašsajūtu uzlabot. Savukārt, ja vairogdziedzera problēma ir mezgli, tad ārstēšanā pielieto arī operatīvo ārstēšanu, tas ir ķirurģiju. Ja mēs runājam par ķirurģisko ārstēšanu, tad šeit ir jautājums par vairogdziedzera mezgliem un par to, vai, jo nebūtu nav tā, kā visi mezgli ir jāoperē, vai patiešām tie mezgli būtu jāoperē, vai tie tos varētu novērot. Šeit, protams, ka palīdz ultrasonogrāfija un arī aspirācijas biopsija, kas ļauj redzēt, no kādām šūnām tad sastāv mezglis, vai tur ir izmainīts vai aizdomīgas, vai arī jau konkrēti ļaundabīgas šūnas, kas noteikti prasa ķirurģisko iejaukšanos. Kā izturēties pret mezgliem, ja viņi ir? Divas iespējas līdz šim bija. Operēt vai novērot.
Nu, protams, varēja dzert radioaktīvo jodu ļoti noteiktos gadījumos, bet tas ir salīdzinoši reti un salīdzinoši šaurām indikācijām. Bet divi ceļi bija vai nu novērot, un, respektīvi nedarīt neko vai operēt. Nu, tagad mums ir parādījusies alternatīva, trešais ceļš, krustcelēs. Kas ejams tā, ir šī jaunā metode vairogdziedzert termoablācija, tā viņa gudrā vārdā saucās. Līdz šim vairogdziedzera mezglus likvidēja tikai ķirurģiski, veicot vairogdziedzera operāciju. Medicīnas centrs SARS ir iegādājies inovatīvu radiofrekvences iekārtu, ar kuras palīdzību ir iespējams veikt vairogdziedzera mezglu radiofrekvences termoablāciju. Kas ir viņas pamatprincips? Pamatprincips ir audu īpašības sabrukt temperatūras ietekmē. Mēs visi zinām, ja mēs piegrūžam pirkstu pie kaut kā karsta, viņš apdeg. Ja šis temperatūras iedarbība ir pietiekami ilgstoša un pietiekami augsta, audu daļa uz šī pirksta sabrūk, mums parādās čūlī. Šīs metodas pamatā ir tieši šis pats princips. Ar speciālā datiņu, šeit viņa ir redzama, kurai galā, ieslēdot aparātu, lokāli pieaug temperatūra, gals ir sildošs. Mēs ultrasonogrāfu kontrolē ieduram šo adatiņu mezglā, precīzi tajā vietā, ko mēs redzam, un uzsildam mezglu. Nu, iekšpus tādējādi viņu sagraujot. Tas notiek redzes kontrolē, precīzi tajās vietās, tajā apjomā, kā mēs esam to plānojuši, un rezultātā mezgls sabrok, cilvēks tiek no šī mezgla vaļā. Vairogdziedzera mezglu radiofrekvences termoablācija ir jaunums Latvijā. Vienīgā vieta, kur šobrīd šī procedūra tiek nodrošināta, ir medicīnas centrā ARS dienas stacionārā. Jāatzīst, ka radiofrekvences ablācija pasaulē sekmīgi tiek izmantot jau vairāku gadu desmitus. Ar šo metodu rastējams četras tādas lielākas pacientu grupas. Pirmkārt, un kas varētu būt pati galvenā, tā ir mezgli, kas strādā ļoti stipri. Līdz šim reāli vienīgais veids, kā no viņiem tikt vaļā, no viņa kaitīgās ietekmes bija viņas izoperēt, var redzēt radioaktīvo jodu, bet tas savukārt nomāca visu vairogdziedzera funkciju, un kā sekas bija vairogdziedzera darbības iztrūkums, hipofunkcija. Otra grupa ir pacienti, kuriem ir vairogdziedzera vēzis izoperēts, viņš ir atjaunojies. Tā, paldies Dievam, ir nosacīta reta slimība. Bet tāda iespēja pastāv un atkārtotas operācijas ir tehniski sarežģītas pacientam, ķirurgam. Tad šādi pacienti būtu ārstējami, bet tā ir mazākā grupa. Trešā grupa ir ļoti lieli vairogdziedzera mezgli, kas nospiež apkārtējo audzes balseni, barības vadu, elpvadus un izraisa sūdzības. Un ceturtā grupa ir pacienti, kuri kosmētiski grib tikt no mezgliem vaļā, bet negrib operēties. Radiofrekvences procedūra nesamazina vairogdziedzera funkcionālās spējas. Tā ir galvenā priekšrocība salīdzinot ar ķirurģisku operāciju. Pēc procedūras nepaliek rētas, jo nav griezumu. Procedūru veic ārsts dienas stacionārā un jau pēc pāris stundām var iet mājās. Metodas priekšrocība. Nav vajadzīga operācija. Kakls netiek pārgriezts. Metodi ir izdarām ambulatoros apstākļos. Izdarām procedūru, brītiņu pavērojam, kā pacients jūtās, un viņš iet mājās. Viņa ir veicama ātrāk tādā aspektā, ka pacients iet, kā es teicu, viņa ir ambulatora un pacients pēc procedūras iet mājās. Sāpīga viņa nav, jo viņa notiek lokālā anestezijā. Ja vajag, var arī drusciņu anesteziologs palīdzēt, ja pacientam ir bail, bet lielajā vairumā gadiem viņi notiek lokālā anestezijā. Sievietēm nepaliek rēta uz kaklu. Jā, tas gan. Termoablācijas mērķis ir samazināt mezgla masu un apjomu. Pēc procedūras apmēram pusgada laikā turpinās mezgla samazināšanās. Kopumā procedūras rezultātu var novērtēt pēc 6 līdz 12 mēnešiem. Ja ilgi neārstē pātrināt vairogdziedzera darbību, tad cilvēks vienkārši izsīkst. Viņš novājie, viņam attīstās sirds ritma traucējumi, līdz mirdz aritmija viņam var attīstīties, arī sirds mazspēja. Ja mēs runājām par pavainātu vairogdziedzera darbību, tas nenotiek tik strauji, bet gadu gaitā pacients arvien sliktāk un sliktāk jūtās, un arī viņa dzīves kvalitātes samazinās.
Protams, ja mēs runājam par vairogu dziedzeru mezgliem, tad te ir jāsaprot, ka ir onkoloģijas risks, kaut arī viņš ir neliels, un situācija ar strauji augošo vairogu dziedzeru.